Three Smeldera Maitas by Ancy Slerhis Pushkaitis. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Three Smeldera Maitas by Ancy Slerhis Pushkaitis. Reiz kādam melderim pietrūcis ūdens. Kādu dienu viņš sarunājās ar citiem melderiem un saka: ja man ūdens gadītos, tad es atdotu nezin ko. Bet vēlns aiz loga stāvēdams atbild: dod man to, kas ārpus durvīm, tad ūdens būs. Kas tad tur var būt, ņemi? Melders atbild. Bija gan kas. Meldera vecākā meita, tai brīdī bija iznākusi sētas vidū. Vēlns paņem meitu un to aiznes. Otrā rītā ūdens pilns ezers. Mājā vēlns meitai iedod zelta ābolu un nosaka tā: visur tu vari iet, tik šinī vienīgā istabā neēji. Otrā dienā, kamēr vēlns nav mājā, meita nevar nociesties istabu neredzējusi. Viņa paver durvis un domā mazliet paskatīties. Bet ieraudzījusi lielu asins mucu, tā ļoti sabīstas, un zelta ābols pļunkt asinīs iekšā. Pārnāk nu vēlns mājās, tas tūlīt, lai parādot zelta ābolu. Ko nu rādīs, kad nav? Par to vēlns sadusmojās un nokauj meitu. Melderiņim tūliņ atkal ūdens pagalam. Pēc kādām dienām melderisā saka citiem: tavu brīnumu, kā man ūdens aptrūkās. Ja ūdens gadītos, tad atdotu nezin ko. Vēlns aiz loga stāvēdams atbild: dod man to, kas klētī, tad ūdens būs. Kas tad tur var būt, ja klēts aizslēgta? Ņemi, melderis atbild. Bija gan kas. Meldera vidējā meita, tai brīdī bija aizgājusi pēc miltiem. Vēlns paņem meitu un to aiznes. Otrā rītā ezers pilns. Mājās vēlns meitai iedod zelta ābolu un nosaka tā: visur tu vari iet, tik šinī vienīgā istabā neēji. Bet kamēr vēlns nav mājās, meita paver durvis, ierauga asiņu mucu, sabīstas un netīši iemet zelta ābolu asiņu mucā. Vēlns nogalina arī viduvējo meitu un melderim ūdens atkal pa galam. Pēc kādām dienām melderis saka citiem: brīnumi gan, kā ūdens aptrūkst manā ezerā, tā aptrūkst. Ja nureiz varētu ūdeni uz ilgāku laiku dabūt, tad atdotu nezin ko. Vēlns aiz loga stāvēdams atbild: dod man to, kas mēslinīcā, tad ūdens būs mūžam. Kas nu mēslinīcā var būt, ņemi? Bija gan kas. Melderi jaunākā meita, tai brīdī bija iznesusi mēslus laukā. Vēlns paņem meitu un to aiznes. Otrā rītā ezers pilns kā bļoda. Mājās vēlns meitai iedod zelta ābolu un nosaka tā: visur tu vari iet, tik šinī vienīgā istabā neēji. No rīta vēlns aiziet, meita domā: tādu jauku ābolu nevar vistā brucināt, jāieliek gultā pagalvī. Bet pag, kas tanai istabā varētu būt? Nekas, kamēr viņš nav mājās, varu paskatīties. Meita atver durvis un nejauki nobīstas, jo ierauga lielu asiņu mucu un blakām abas māsas nokautas. Viņa aizcer durvis un nesaka nekā. Pārnāk vēlns, lai parādot ābolu. Šī parāda. Tas labi, vēlns saka, paieskā man galvu. Šī ieskā un atrunas galvas divas lapiņas. Kas tās par lapiņām, meita jautā? Tās tu neaiztieci, viņas man vajadzīgas. Ja to vienu lapiņu nokautam cilvēkam uzliek uz sirdi, tad tas atdzīvojās. Un ja tai otrā lapiņā iespļauj un kaut ko saka, tad lapiņa atbild, kad arī pats tur tu klāt nebūtu. To dzirdādama meita nu tīšām ieskā galvu, kamēr vēlns aizmieg. Tagad tā viegli atkasa lapiņas un iebāž kabatā. No rīta vēlns atkal taisās aiziet. Meita saka: tu nezini, cik es šodien slima esmu. Ja tu vakarā pārnāci, tad nemodini mani augšā. Ja trīs dienas cietā miegā nogulēšu, tad būšu vesela kā rutkis. Jā, vēlns atbild un aiziet. Līdz ko ne vēlns projām, tā meita aizliegtajā istabā iekšā, uzliek māsām vēlna lapiņu uz sirdīm un atdzīvina abas divas. Pēc tam tā paņem bērza bluķi, apģēbi to cilvēku izskatā, ieliek tad gultā, labi nosedz un iespļauj tai lapiņā, kas runā, sacīdam tos vārdus: vēl esmu slima, vēl nemodini.
Tagad visas trīs piegrēbi labas kulis ar velna naudu. Paliek mazo lapiņu atbildētāju pagalvī, un tad mudīgi aizbēg uz tēva mājām. Vakarā velns pārnākdams domā. Šovakar vēl nemodināšu viss, bet rītā, tad lai tik ceļas augšā. No rīta velns sauc. Celies augšā, vai vēl esi slima? Vēl esmu slima, vēl nemodini, lapiņa atbild. Vakarā velns atkal sauc. Celies augšā, vai vēl esi slima? Vēl esmu slima, vēl nemodini, lapiņa atbild. Tiernieki, tev tagad jāceļas, velns uzbļauj un pieskrien modināt, bet atrun tik bluķi. Ak, kā tas spļāva, kā tas gānījās, tomēr viss velti. Dusmās velns domā sagrābt bluķi, un tu nezin, kur aizlaist, bet nekā, spēks pa galam. Nu, grābi ar vienu roku pēc lapiņām uz galvu, grābi ar otru roku, bet kas deva? Nu, ieskrien aizliegtajā istabā skatās meklē, nokautās pazudušas. Beidzot ieskries arī naudas istabā, nauda gandrīz visu pa galām. To redzētams velns sakam pie galvu un aizskrien pie citiem velniem spēka meklēt. Bet citi vēlnis miedamies atbild. Kur tu ķēmis, nu vairs spēka dabūsi? Ja reiz lapiņas no galvas norautas, tad spēks uz mūžu pa galam. Tik melderis bija laimīgs, tam ūdens vairs netrūka, un nauda, ko meitas pārstiepa, pietika uz gadiem. End of Trīs meldera meitas by Ansis Lerhis Puškaitis.